Re, viss ēters ir te! Aizpatināti slīdēni ceļi, bet, nu jā, tas, protams, ne jau tikai šonedēļ. Aizpatināti un slīdēni ceļi ziemas laikā nereti ir liels pārbaudījums arī autovadītājiem. Kāds uz šī ceļa jūtas droši, kāds pat pārdroši, bet nu, savukārt kāds cits atkal brauc pārspīlēt lēni. Jā, un ik gadu ceļu satiksmes drošības direkcija autovadītājiem rīko ziemas drošas braukšanas konsultācijas. Kādas prasmes to laikā iespējams apgūt, to devās izzināt mūsu kolēģis Vilds Birziņš. Vineta un Ieva, līdzīgi kā citi interesenti ar savām automašīnām, ieradušās uz ziemas drošas braukšanas konsultācijām. Tās bez maksas piedāvā ceļu satiksmes drošības direkcija. Pirms nodarbības abas dāmas stāsta, kā viņas vērtē savas prasmes ziemā pārvietoties ar auto. Gribētos labāk. Es teiktu, ka māku. Es tagad varēšu paskatīties, ko es māku. Nodarbības sākumā īsa teorijas daļa par to, kā ziemā ir un kas ir svarīgi, kā nav jābrauc. Tāpat tiek atgādināts, ka ziemas sezonas laikā savās ikdienas gaitās jādod agrākā ierasts, jo auto ir jānotīra no sniega, ceļi var būt slideni un satiksmes plūsma ir lēnāka. Ziemā ir jāizvēlās pareizais braukšanas ātrums, jo jārēķinās, ka jūsu mašīna vairs ne tik labi bremzēsies, ne tik labi stūrēsies, kā tas bija braucot pa sausu asfaltu, tātad ātrums un distance. Un otra lieta, kas ir jāievēro, tas ir nestūrēt pa daudz ziemā. Jo ziemā tie paši ceļi, pa kuriem jūs braucat vasarā, nepaliek asākiem līkumiem. Viņi ir tieši tādi paši. Un tā tendence ir tāda, mēs ziemā stūrējam, mums tā mašīna neklausa, mēs griežam stūri vairāk, un tas jau ir pilnīgi nepareizi, jo mēs šādā veidā braucējam priekšējo riteņu izslīdēšanu. Pēc teorijas seko praktiskās nodarbības, kurās autovadītāji var drošos apstākļos sajust savu automašīnu, kā tā uzvedas uz slidena ceļa un kā būtu pareizi jāstūrē. Šeit ir uzlikts vienā pusē ātrais slaloms, vienā pusē lēnais slaloms. Tas ir disciplinēt cilvēks nolikt rokas atkal 3 un 9, izvēlēties pareizi sēdu pozīciju, skatīties pēc iespējas tālāk, vākt informāciju. Kad stūrēšanas iemaņas ir atsvaidzinātas, instruktori pavadībā seko mācības par pareizu bremzēšanu slidenos apstākļos. Kaut vai no sētas braucot ārā, jūs piebremzējat, pamēģināt, vai slīd vai neslīd. Ja? Tās jau tādas vienkāršas lietas, jo tad, kad būs pie krustojuma slīd un pavisam slikti, tad ir bucis, ja? Jo visi jūs zinat teicieni, ja? Cik te pietrūka, nu bišķiņ. Ja? Nu, tas bišķiņ ir tas, ko mēs nenobremzējām no rīta, braucot ārā no sētas. Jā. Nu, tas bišķiņš ir tas. Jā. Nu, tas tāpēc tas nu, nekad nav pa vēlu atkārtot. Vienalga, cik gadus braucam, nekad nav pa vēlu atkārtot. Instruktori arī stāsta, lielākā daļa autovadītāju ziemas apstākļos bremzē nepareizi, proti sākumā vāji un pēc tam stipri. To visu vajadzētu darīt otrādāk. Pēc braukšanas konsultācijām dalībnieki ir apmierināti ar iegūtajām un atsvaidzinātajām zināšanām. Ļoti labi, ļoti patika, interesanti. Kaut ko jaunu arī uzzināji, iemācies? Jā, neskatoties uz pieredzi, jā. Man patīk tehniskas lietas, ko darīju nedomājot, un tagad ir interesanti padomāt par to, kā daru. Savukārt Ieva nodarbības laikā sapratusi, ka līdz šim, tāpat kā liela daļa cita autovadītāja, pieļāvis kļūdas uz ceļa bremzējot. Ir jābremzē ne progresīvi, bet strauji un pēc tam vieglāk. Tagad uz ielas drošāk jutīsies? Savādāk noteikti. Ceļu satiksmes drošības direkcija aicina autovadītājus pieteikties bezmaksas ziemas braukšanas konsultācijām. Šajā ziemas sezonā tās tiek organizētas 9 pilsētās – Rīgā, Jelgavā, Siguldā, Valmierā, Rēzeknē, Daugavpilī, Madonā, Talsos un Liepājā. Rīgā šobrīd pieteikšanās ir beigusies, bet citās Latvijas pilsētās vēl kādu brīvu vietu var atrast. Ulds Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.